Re, viss ēters ir te! Nu ko, bet šī brīža politiskajā situācijā nav pieļaujama Latvijas sporta komanda, tos ar privāto sporta kluba dalība Krievijā organizētos čempionātos. Tā uzskata Izglītības un zinātnes ministra Anita Muižniece, un tāpēc tiek plānota attiecīgi grozījuma sporta likumā. Vienlaikus pašmājās jau nākamnedēļ beidzas pandēmijas dēļ noteiktais ārkārtas stāvoklis, un daudziem nozares darbiniekiem nesot skaidrības par turpmāko vakcinācijas sertifikātu nepieciešamību. Turpmākās minūtes intervijai ar ministri Anitu Muižnieci. Labrīt. Labrīt. Krievijas agresija Ukrainā, protams, esam vakar stāstījuši, ka Latvijas Saeimas deputāti vienbalsīgi to nosodīja, pieņēma tādu neredzētā vienprātībā šo dokumentu, arī valdībai stingri nostāja, acīm redzot pret to, ko jūs vēl šorīt varbūt vēlaties no savas puses sacīt. Es domāju, ka tā situācija, ko mēs šobrīd redzam Eiropā un Ukrainā, no vienas puses, tas mums visiem ir ārkārtīgi liels šoks un droši vien es gribētu domāt, ka lielāks šoks tas ir vecajām Rietuma Eiropas valstīm, kas līdz šim ir, nu, es teikšu, mazāk ticējušas tam, ka šāda situācija ir patiešām reāla. Mēs esam uz to vairāk kārt norādījuši un mums ir bijusi taisnība. Šobrīd, es domāju, pasaule un Eiropa vairāk nekā jebkad ir vienota tajās savās izpausmēs, jo projām mēs ceram uz viss stingrākajiem iespējamiem un uzstāsim uz viss stingrākajiem iespējamiem pasākumiem. Tā kā, nu, kopumā, protams. Jā, jūs paudus, ka šābrīž situācijā nav pieļaujams, ka Latvijas sporta komandas, arī privātie sporta klubi piedalītos kādos čempionātos, kas norisinās Krievijā, un attiecīgi tiks mainīts arī likums. Tāds priekšlikums ir, ar veselo saprātu nepietiek jāmaina likums? Protams, ka normālā civilizētā pasaulē būtu morāls, ētikas, veselā saprāta normas jāpiemēro, un šobrīd arī mēs redzam gan Olimpiskās komitejas aicinājumu, gan basketbola savienības aicinājumu. Es ceru, ka arī Latvijas hokeja federācija līdzīgi nostāja paudīs. Mēs arī vakar ar Polijas sporta ministru, pirms mūsu premjerministra devās uz Eiropa padomi, pārunājām to, ka sporta nozarē mēs varētu rādīt piemēru un aicināt Eiropu vienoti, lemt par to, ka mēs atsaucam savus sportistus no Krievijas, tai skaitā arī no Baltkrievijas, par nepiedalīšanos šo valstu organizētos čempionātos sacensībās. Man, diemžēl, vēl nav informācijas par to, kas Eiropā vai šis ir ticis atbalstīts. Bet jebkurā gadījumā, ja būs nepieciešams, arī es no savas puses esmu lūgus un grozījumu ir sagatavot. Protams, tas nav labākais veids, kā to risināt nu, ar likumu palīdzību, bet arī mēs esam gatavi šos grozījumus iesniegt un apspriest. Vēl viens aspekts, kur kara kontekstā var nākties saskarties ar Izglītības ministrijas kompetencei, ir iespēja, ka Ukrainas bēgļi dodas uz Latviju un bez šabām, ja ar ģimenēm, tad arī ir bērni, skolēni un viņu iespējas iekļauties arī Latvijā šeit mācībās. Kādu jūs šeit iespēju saredzat palīdzēt Latvijai? Tiek lēsts, es saprotu, no iekšlietu ministrijas puses, ka ap 10 000 varētu būt šie bēgļi. Nu, tas šobrīd tieši tā mēs provizoriski esam gatavi kā valsts uzņemt sākotnēji līdz 10 000 bēgļu. Skaidrs, ka daļai no viņiem būs arī bērni. Un pamatshēma jau, protams, ir līdšinējā nodrošināt primāri patvērumu, bet, protams, arī šiem nodrošināt bērndārzu iespējas, skolu iespējas un tās ir sarunas ar pašvaldībām. Šobrīd nu, mums ir piesaistītās skolas, kas ir nu, ap muceniekiem, bet, protams, ka šajā gadījumā mums būs jāiesaist pilnīgi visas. Jo tiek runāts, ka ļoti iespējams Latvijā varētu nonākt apmēram 10 000 bēgļi. Mēs, protams, nezinām, vai tas būs tik daudz. Mēs nezinām, cik bērni, nezinām, kādā vecumā. Bet vai šobrīd kādi nu, tādi tiešām konkrēti rīcības plāni tiek skicēti vai šobrīd nu, gaidām, kas notiks? Kā ir? Šobrīd iekšlietu ministrija, pamatā iekšlietu ministrijas uzraudzībā tiek veidot šie bēgļu uzņemšanas plāni. Arī, protams, arī mēs no savas puses iesaistāmies. Bet jautājums par skolām, bērndārziem, nu, primāri tas būs jautājums ar pašvaldībām. Tāpēc Latvijas pašvaldības savienība arī ir iesaistīta šajos procesos. Bet visas valsts, visas pašvaldība iestādes, protams, koordinējas kopā, lai arī šos jautājumus nosakt.
Tad lieli apdraudējumi, kā mēs zinām, bieži vien izraisa arī lielu vienotības konsolidāciju, kas ir arī, es domāju, vērojams Latvijas sabiedrībā, arī politiskajā vidē par to dzirdēts. Kā jūs teiktu koalīcijas partneru, kuru starpā daudz dažādu viedokļu par dažādiem jautājumiem ir iezīmējušies, pašlaik tas skats tiešām ir stingrs un vienots, un es īstenībā pat varētu pat par opozīcijas partijām arī likt šeit klāt, jo vai arī Saskaņas, piemēram, partija un lielā un kādas citas ir tikpat uz šī viļņa. Jo vakar balsojums saimā tādā vienprātībā, grūti atcerēties jebkādu lēmumu, kas tā ir pieņemts. Tieši tā, un šis pavisam noteikti nav laiks ne politiskiem ķīviņiem, ne priekšvēlēšanu kampaņām, ne ideoloģiju sacensībām. Jautājumus par atsevišķu politiķu paziņojumiem par partiju nostāju tādu radikālu maiņu, protams, ir es joprojām vēroju diezgan piesardzīgi, bet, protams, ka man ir prieks, ka mēs tiešām spējam vienoti lemt par lietām un vienotas nostājas paust. Laiks ir ļoti sarežģīts, kā jūs teicāt, šobrīd arī tiek strādāts ar pašvaldībām, lai saprastu, ja gadījumā nonāk šeit Ukrainas bēgļi, tad kā parūpēties par viņu bērniem, kam ir nepieciešami bērndārzi, skolas izglītība.